neliels pārtraukums. Pagājušo nedēļu braucām spinningot uz Pļaviņu pusi. Tur nekas baigi sakarīgs nesanāca. Līdz ar to tur arī baigā filmēšana nebija. Kolēģis tur saķēra bišķi, bet man tur viena līdaciņa trāpījās tādu uz kilogramu. Tā, un tāpēc tur tā īsti nesanāca baigi pafilmēties. Tā. Šodien atkal esam uz fīderi. Sēžam kā parasti te pašā Jelgavas centrā. Tāpēc, varbūt uz fīderi šonedēļ paveiksies. Skatīsimies. Ūdens līmenis ir stipri krities. Ja te kādreiz bija ūdens līdz šitiem akmeņiem, tad tagad viņš ir reku projām pavisam. Kādi 2,5 metri no krasta, ja ūdens sākās. Straumīts nav. Es izmantoju 75 gramīgās barotavas. Tā man jūtamāk lido. Un vienā āķī es lieku. Vienā makšķerē lieku slieku, un otrā makšķerē lieku balto stārps. Barības atkal izvēlējos tumšo. Es sajaucu tādu lielāku frakciju. Lielākas frakcijas gaišo barību ar brekšu tumšo barību. Bet, un cepumiņas bišķi sabēra klāt. Tā tīri, lai uzmanības pievēršanai, teiksim tā. Skatīsimies. Šonakt atnāca bišķi pa agrāk nekā parasti. Tagad ir kaut kāda 1:30. Naktī es jau esmu izkrāmējies, tur rēķinu kaut kādos vienos bija te pie upes jau. Tā. Un gaidīsim pirmās copītes. Varbūt arī pa nakti izdosies kaut ko noķert. Kaut gan tā pieredze rāda, ka pa naktīm te nekas īpašs nav. Izņemot samas. Bet redzēsim, te kaut kas ir Latvijas rekords, laikam tur labojas uz līņiem. Varbūt mums te Lielupē ar kāds līņas trāpīsies. Jo šogad es vēl līņas neesmu ķēris. Tā kā tā, gaidam. Ko ir 6 no rīta, bišķi pāri. Nezinu, zivi nav neviena vēl. Kaut kas visu nakti rausta, bet tā, zini, vienu reizi noraust un klusums. Vienu reizi noraust un klusums. Tā kā, nezinu. Gaidam tagad tā rīta pienācienu, varbūt kāds pienāks. No paša rīta. Tā, mums vēl joprojām klusums. Kaut kādi zvejnieki tur itanī pusē vairāk. Šitien arī bija, bet aizgāja vēl tumšs bija, ka viņš jau aizgāja. Tā kā, tā, nezinu. Kas attiecās par to konkursu iepriekšējo. Tā laimētāja jau ir to dāvankarti saņēmusi. Atsūtīja bildes, pielikuši klāt. Un par nākošo konkursu es domāju, kad uz nākošo video varēsim taisīt jau nākošo konkursu atkal. To, ja būs tas konkurss, tad es, nākošajā video pastāstīšu. Kas tur būs šoreiz, būs bišķi sarežģītāks jautājums. Bet tie cilvēki, kas skatās tos video patstāvīgi, jau no pirmajiem video tie to atbildi zinās 100%. Tā. Gaidam to zivi. Laiciņš it kā smuks, bet laikam tas ūdens pa siltu, jeb kas, nezinu, kas pa laimi. Vai tas pilnmēnesis tuvojās, bet kaut kā negrib mums tā zivtiņa ķerties. Laikam būs tā pirmā ziva. Tā izskatās vismaz
pasmagi nāk. Kaut kas jau tur ir. Nē, maziņš kaut kas. Tas tā barot jau tā. Šlaks, jā, asarīts izskatās, ka ir. Jā, asarīts. Šoreiz būs asarīts. Tā, pirmā zivta ir. Izbadējušais asarīts. Laikam atkal asaris. Asarīts. Maziņie visādi. Nezinu. Pagaidām tikai asari. Pavisam mazi šitāds. Un šitas otrais pēc kārtas tāds. Bet tur vēl bija maziņie. Kā jau var redzēt, ir atkal tā dzērve, kā krastu iet. Varēs redzēt, nevarēs. Kaut kas arī uz balto uzķērās, nezinu tikai kas. Kaut kas tur raustās galā. Jā, vēl ir. Un makšķerīt sit. Es lieku pagaidām vieni asari. Es uz baltu nevar saprast. Laikam kaut kāda arī asaris. Nu, kas viņam šodien ir? Tas tāds bišķi lielāks asarīts. Bišķi lielāks. Bratuks. Makšķeri nostrādāja. Nezinu tikai kas. Pagaidām tikai velkam. Knap uzspēja to atlaist asari. Jau nākošais nāk kaut kas. Nezinu, breksis drīz pienāks vai nē. Nu arī asars. Nu kas viņiem ir? Asars bars tāds pats. Jokaļ. Nu kas? Cik vien tu plāno sēdēt, man? Tā, tu degsies un viss. Jā? Jā, asarīts. Gigantiskie asari. Oi, dieniņā. Es domāju, ka tur tie lielāki kaut kādi, bet kur tas ir tie jau kārtīgi zirga zobi. Kur tad viņam vēl tur kaut kāds āķis klāt? Viņam jau tas nav pirmais āķis, reku, redzi? Nu, te ir iekšā viens, Reku, ja? paskaties, reku mans āķis, jā, un reku vēl viens ir nogriezis pavadumu, redzi? Jā. Viņš jau otro pavadumu tur. Viņš iegriez to āķi, nogriez. Bet tu te nogriez, vajadzēja tuvāk tie. Te jau nav. Vai nu viņš ir aizgājis pavadiņas vakarā. Varbūt viņš tur kaut kur aprauj to pavadumu. Drīzāk jau, ka tā, ja jau griezis būtu nost, tad jau būtu tuvāk nogriezis. Vairāk izskatās pēc aprauj. Operēt kārā, nav ko tur taupīt zivi. Putniem tiksim. Man te... Kārtējais asarīts. Šodien vieni asari. Kaut kas atkal spirinās galā. Atkal būs asars, vai?
Jā, asars tad bišķi lielāks nekā iepriekšējā. Jā. Atkal kārtējais asars. Nu jau lielāks pa plaukstu bišķiņ. Bišķiņ lielāks būs. Nu, kurš. Nu, ot. Vieni asari šodien. Nu, ko? Nu, joprojām sēžam, gaidam lielo zivi jau 11 pulkstens. Tie asari nāk viens pēc otra. Citu zivi nav redzējis vispār, tikai asari. Lielāks, mazāks, pavisam maziņš. Ķeseli iemērcēta, bet neviena zivs tur iekšā nav, jo pateic, tos asars viņu nedzīvo kaut kā. Pēc tā fīdera vilkšanas, nezinu. Laikam pa lielu tas stress, jeb kas viņiem ir, nezinu. Tā kā nu tā, te es kaut kādos Facebookā kaut kur komentāros kādreiz dzirdēju. Viens tur makšķernieks teica, ka tie fīderis, tas ir tāda sliņķa makšķerēšana. Nu tā baigi. Nezinu. Tā viņš laikam nezina, ka vienā makšķerēšanas reizē tādā, kā es te atnāk, man kādu pāris kilogramu barības jāsamet ūdenī iekšā. Šodien man sanāca 3 kastītes jau aizgāja. Nu, praktiski 3 kastītes, plus balto tārpu kastīti vēl. Un tad var parēķināt, ka es, principā es sākotnēji neiebaroju vietu. Es vienkārši biežāk pārmetu makšķeru no sākuma. Un tad var parēķināt, cik vajag barotavus samest iekšā, lai izbarotu kaut kādu 2 kilogramu barības. Un 3 kastītes ar tārpiem. Tad tā var padomāt, cik viņi ir slinka. Tā makšķerēšana. Mums te reku sirspuķīts atnācis. Atnesis man paēst. Un tārpe aptrūkās, redz. Dabūju vēl vienu buņģiņu piepirkt klāt. Bet te tie miksi izskatās maziņāki nekā man tas otrais numurs, ko man te pārdeva vakar. Nezinu, man tur kaut kādi gandrīz vai lielās. Tā jau es domāju, tūlītās mums te copi sāksies, vai ne? Tūlīt tu parādīs, kā vajag, ja? Nu jā, paēst arī vajag, savāk spēka nebūs izvilks. Izvilks. Agal asars. Vieni asari šodien, neviena cita ziva nav redzējis, vispār neviena. Nu tad man te paties nokurītā. Ai. Nu tā, pulkstens ir 1. Principā sanāk, ka sēžam jau 12 stundas. Ķesele tukša. No zivīm esmu redzējis tikai asarus. Nezinu, tie gan ir kaut kādi 11 točni bijuši. Nezinu. Ir jēgas tālāk sēdēt vai nē. Gaidīt to gadījumu zivi, tā teikt. Bet izskatās, ka tomēr būs jālasās projām. Tārpi iztērēts daudz. Barības arī 2 kilogramu kaut kādu samests iekšā. Nezinu, kas viņai vajadzīgs šodien, es nesaprotu. Pat plicīt neesmu redzējis. Kaut kādu brīnumu. Šitāda copa vēl nav bijusi nekad. Kārtojies asars. Šodien starplaikā vēl kaut kādi 5 bija. Tā šodien tikai un vienīgi asari. Nezinu, kas pa vainu. Kāpēc tik traki tie asari ņem šodien. Tā kā tā.
Vajag un kaut kas cits izņemot. Neizskatās, ka tas būtu asaras. Nē, lielāks asaras vienkārši. Kas tas ir šodien? Kā tu brīnums? Nu, šitas jau tāds jau bišķi smukāks jau bišķi. Nu, tāds jau pats lielākais šodien. Jau saujā. Tā ir kā ir. Kaut ko vēl, laikam atkal asars. Jā. Tā izskatās. Vienīgais, ka viņi paliek ar vien lielāku un lielāku. Tāpēc tie maziņie pavisam vairs nenāk. Bet, nu, asarim tad jābūt ir uz puskilogramu vismaz, lai viņi ņemtu mājās. Ja viņi tur tīrīt vajag interesanti. Un tur no viņa nekas pāri nepaliek. Tāpēc, nu, tādas asaras, jā, viņi smuki. Bet, nu, diemžēl tādas asaras es neņemu, kuras viņas likšu. Man viņas nav kur likt. Kaķis nēd, zivs. Tā kā, nu tā. Un es sapratu tagad, kāpēc viņiem neizdodas izdzīvot. Jo viņi tik dziļi ierī, ka velkot ārā es viņas tā kā viņiem tur to žaunu parauja uz āru. Sanāk, ka viņam tā žaunai pašā augšā paceļās, viņš vairs nevar paelpot, tāpēc viņš neizdzīvo man. Un tad tā, šodien mums tā īsti tā cope nesanāca, mums tāda riktīgi plēsēja zivju cope, vieni asari, tā teikt. Nu, tā kā uz grunteni parasti šitā nenotiek, bet, nu, šodien es nezinu, kas viņam te noticies ir. Ka tikai vieni asari, vispār neviena plicīša, nekā, vispār ne ķīši, nekas, vieni asari un viss vairāk nekas cits, neviena cita zivs, nezinu, kas noticis, kas pa vainu, kāpēc tā. Bet, nu, zivju bija daudz, asaru tā teikt, uz beigām jau viņi palika arvien lielāki un lielāki, bet, nu, asars nebija man mērķa zivs, tāpēc, nu, un asara arī tur, nu, mazāk pa puskilogramu nav jēgas vispār aiztikt, tāpēc, nu, viņi visi tika atlaist vaļā. Un tā tālāk, nu. Un tad tā, nu ko, nu, es domāju, nākošajā video taisīsim atkal kaut kādu konkursiņu. Lai jums būtu bišķi interesantāk skatīties, jo tie pēdējie video te izskatās tādi baigi garlaicīgi man. Nu, neiet, tā cope neiet, nu, neko nevar izdarīt, nezinu. Laikam nemāku copēt. Vai nu vēl kaut kas, vai nu tagad tā kā vasaras vidus sākās, tā kā rudens sākās, nu, nezinu. Nākošu nedēļu nezinu, vai video būs, tāpēc, kad nodošu mašīnu remontā. Vajag tur zopsiksni pamainīt un motoru blīvus tur dažus pamainīt. Tā teikt. Nu, tā kā tā, nu, varbūt, nezinu, varbūt aizbraukšu kaut kur ap ludiņu. Aiziešu tā kājām vai spinīgi aiziešu pamētāt, nu, skatīšos, kā tur ar laikiem sanāks, kā tur kas. Tāpēc, nu, tā. Tā kā, nu, skatāmies, gaidam nākošos video. Nezinu, kas nav pierakstījies uz kanālu, tas pierakstās uz kanālu. Tā teikt, iesako, jo būs vairāk skatītāji, jo vairāk arī bīdīs tos video uz priekšu, tā teikt. Tad varbūt ar laiku būs iespēja arī kaut ko vairāk darīt, tā teikt, lai uzlabotu to kanālu un tā tālāk. Varbūt kāds piedāvās kādu sadarbību, kaut ko, tad to budžetu bišķi padalīs, jo, nu, katra tā copas reize tomēr tā bišķiņi iesit pa kabatu tur pārdesmit eiro vajag tomēr atdot. Un nezinu, vispār domāju, varbūt kaut kā uzsākt kaut kādu tādu tipu tēmu, kad kāds no skatītājiem, piemēram, iesaka kaut kādu vietu, pie viņi tur kaut kur, viņi tā teikt dzīves vietas tūmā vai nu tur, kur viņš zina, kur ir tādas vietas, bet, nu, runa iet tikai pa bezmaksas vietām, tā teikt, kur var bezmaksas to visu darīt, jo tie maksas dīķi un viss tas pārējais, tas man vispār nav aktuāls. Es tā gribu tā teikt,
savvaļas zivs ķert, nevis tās mākslīgi izaudzētās, tā teikt. Nu. Tāpēc, nu tā, varbūt tādu tēmu uzsāksim un tad kaut kā, es nezinu, mēģināsim kaut kā tad to vienu dienu izbraukt kaut kur citur, varbūt arī tālākos gabalos, varbūt, lai interesantāk, jo, nu, te visu laiku tais vienā vietā ņemties arī tā, nu, garlaicīgi, es saprotu, ka skatījumi krīt, tāpēc, ka, nu, principā viens un tas pats viendabīgs, nekas tur jauns nav, tāpēc, nu, tā. Nu, tā kā tā. Komentējiet, kas kā idejas un tā tālāk. Un tad skatīsimies, varbūt kaut ko izdomāsim interesantu. Paldies visiem, kas skatās, kas laiko, kas komentē, kas abonē kanālu, tā teikt. Un gaidām nākošos video.